Jāni, čau! Čau, Renār! Ko, veicī, tu esi meža parkā? Jā, es esmu dziesmasvēka estrādē, bet cilvēku šeit nav un kora arī. Un tieši tamdēļ mūsu dziesma neizskanēs šovid, kā bijām plānojuši. Bet, mīļie draugi, lai tas jums neļauj saskumt, jo tieši šajos laikos mēs viens otram esam kā karogs, kas dod spēku un iedvesmo, lai šī dziesmasvēka tradīcija turpinātos un nekad nebeigtos. Es jūs aicinu mājās dziedāt, spēlēt, dejot, to visu iefilmēt un sūtīt mums, lai mēs kopā varam izveidot vienu skaistu videokori tavam karogam. Mēs esam ar tevi. Katrs savā mājā spēlējam, dejojam, dziedam un domās turam karogu augstu. Aiziet! Sveiki, es gribēju tikai pateikt, ja lai smuki uzfilmētu videoklipu, šādi te smuki ir jāpiestiprina kamera, jā, un tad jau var filmēt. Lūk, es saku, spotiņš ir redzams un tik uz priekšu.